Bet līdz šovasar gaidāmajiem vispārējiem dziesmu un deju svētkiem atlikušas 136 dienas. Gatavošanās svētkiem rit pilnā sparā un risināmo jautājumu saraksts vēl ir garš. Toskait, kā sadzīvot ar plašajiem būvdarbiem Rīgā un kā strādās jaunā dalībnieku reģistrācijas sistēma. Plašāk stāsta Dāvids Freidenfelds. Dalībnieki šogad izmantos jaunu reģistrācijas sistēmu. Tā būs lietotne, kura ne tikai ielaidīs svētku teritorijā, bet arī informēs dalībniekus par svarīgāko svētku laikā. Parādīs, kad pienācis viņa pusdienu laiks. Iepriekš atsevišķas tieši šim uzdevumiem radītas sistēmas nav bijušas, saka rīkotāji. Katru reizi bija tāds kā pagaidu risinājums. Jaunā sistēma gan nav lēta. Izstrāda maksāja ap 200 000 eiro. Tas ir tāds ilglaicīgs ieguldījums. Tas nav tādai vienreizējai lietošanai. Bet izstrādes izmaksas nav vienīgās. Šogad, lai tā darbotos jau tagad reģistrējot svētku koordinators līdz pat svētku beigām, tās uzturēšanas cena ir vēl 100 000 eiro. Tātad kopā šogad 300 000. Ir paredzams, ka tā sistēma nākotnē ir izmantojama tālāk, jo, ja ir sistēma, kas uzdevums ir reģistrēt, pavadīt dalībniekus, tie var būt jebkādi svētki. Un vai visiem tiešām izdosies pašu spēkiem lietotnē savu dalību reģistrēt? Sistēmas izstrādātājs saka, jā, īpašas datorprasmes nav nepieciešamas. Tas viedums mums valstī ir cēlies, un mēs varam to izdarīt. Viss ir veicinājis IT prasmes, tā kā ir ļoti liels procents, kas šo te noteikti varēs paši izdarīt. Un ja neizdosies, tad reģistrēt dalībnieku varēs arī kolektīva vadītājs. Palīdzīgu roku sniegs LMT, nodrošinot palīdzības tālruņa darbību. Kur gan mūsu speciālists, gan arī ar tehniskiem līdzekļiem sniegs konsultācijas par to, kā pareiz reģistrēties, kāda ir organizatoriskā puse un veselu virkni citi jautājumi, kas parasti dalībniekiem ir ļoti svarīgi. Bet rīkotājiem vēl jātiek galā ar biļešu pirkšanas tehnoloģiskiem izaicinājumiem. Šogad no biļešu tirgotājiem prasīta lielāka atbildība, bet biļešu servisa tirdzniecības iepirkuma specifikācijas iekļautās prasības uzskata par pārmērīgām. Tās nav pārdošanas platformas kompetencē un vērsās iepirkuma uzraudzības birojā apstrīdot kritērijus. Tāpēc pieteikšanās konkursam tika pagarināta un līgums ar kādu no tirgotājiem vēl nav noslēgts. Ka mums ir tiesības definēt kvalitātes prasības, jo mēs arī atceramies, kāds bija iepriekšējā reizē, kad bija dažas lietas, kas tomēr neļāva sniegt kvalitīvu pakalpojumu. Un izaicinājums svētku rīkotājiem ar šo vēl nebeidzas. Visa šā gada laikā plānoti ļoti plaši būvdarbi Rīgā, tostarp sabiedriskā transporta infrastruktūrā. Un zināms, ka darbs uz svētku laiku neapturēs. Mums ir rīcības komiteja un cilvēki jau ir tā teikt, strādā pie šie jautājumi arī no Rīgas puses. Izmantot iespēju robežās sabiedrisko transportu ar pašiem ar savu automašīnu. Tiešām būs ļoti sarežģīti pārvietoties, lai mēs arī varētu visus dalībniekus uzņemt izvietot autobusus. Un, protams, ka būs jārēķinās ar šiem satiksmes sarežģījumiem. Un pagaidām nekas neliecina, ka dalībnieku šoreiz būs mazāk. Dāvids Frenefelds, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.